Sveiciens! Lūk, līdz manim ir atvaļojusi paciņa no Hobby Kinga, un tur ir iekšā raidītājs, uztvērējs, antenas un kamera. Kameras gaidīju Boskam to visu setupu, video. Tikmēr bija akcija Hobby Kingā un nolēmu pasūtīt, jo maksājas pusi lētāk. Tā kā uzreiz arī principā arī pasūtu, jo zināju, ka man baidzies vēl vienam spārnam gan antenas, gan kameru, gan to uztvērēju, bet redītāju. Tad nolēmu pasūtīt. Mazliet tāda pamīcīta paciņa, bet cerams, ka viss iekšā būs ok. Vismaz simpātiskāk nekā tā Banglada paciņa, kur melns miskasts maiss praktiski. Tā, skatāmies. Tā. Simpātiski sapakots. Tā. Tā. Putaplasts un vairs nekā. Tā. Paciņa. Cerams, viss iekšā būs vesels. Tā. Pirmais iespaids ļoti simpātiski. Tas viss, teiksim, izskatās kopā sabāsts, vai ne, vienā kastē. Tātad pasūtīju Skyzone setu plug and play FPV 500 mW tādu setu. Tā. Tā. Lūk, kā tas viss izskatās. Simpātiski. Viss smuki un salikts. Tā. Nu, var redzēt. Cerams, nebūs nekas bojāts. Var redzēt, ka apakš ir mazliet saskrāpēta. Nē, bet kaut kur kaut kas smags vai saspiests, kaut kas tam līdzīgs. Ok, tā tad un uztvērējs, raidītājs, salīdzinājumā ar Boskama, viņš ir šeit raidītājs mazliet mazāks, mazliet vieglāks. Tālāk, kas skatīsimies, kas ar antenām. Antenas ir kā viss ok. Kā viss ok, kamera. Tā. Kā viss ok izskatās. Tālāk kamera un kābeļi. Tā. Kābeļi. Tā, tas mums ir droši vien raidītājam, barošana un kamerai. Tas visdrīzākais, ko jums gribu pilodēt. Tālāk tas mums būs uztvērējam. Tālāk uztvērējam barošana arī šāda. Es pieļauju, ka tas ir vainu, vai ne? Tālāk video. Tālāk vēl kaut kādi. Tā, šitais laikam GoPro bija vai citai kamerai, tagad nepateikšu, ar barošanu, un tas bija balancierim. Šitais vats īstenībā baigi forši ir, jo principā uzreiz iespēršam balancierī un laižam, vai ne, drīzāk šādi. Tā, manuālis kaut kāds ir, teiksim vai nav, viss ir, te kaut kas mums ir. Tā, baterija audio in. Tā, tad šeit mums ir audio in,
un baterija. Tālāk mums aiziet viens uz kameru, otrs uz raidītāju. Tālāk, kas mums tad vēl ir rakstīts. Un tas standartā. Jā, viens, teiksim, mīnus, kad kanāli viņam ir uz šitiem pārslēdzējiem. Bet, nu, būs ok, gan jau. Tālāk, vēl kas ir, viņam šitai ten nāk taisnis, viņš tā kā ir kā domāt šitā likt. Šeit šajā pat laikā, kas viņi te ir darījies? Aprūsējis. Aprūsējuši kontakti. Ok. Tā tad viņš principā domāts ir, šitā ten stāv. Nu, mazliet gan man tā liekas neizdomāts, ja principā tad viņu pie tās maskas, teiksim, jāliek kaut kā šādi vai šādi, lai tā antena stāvētu uz augšu. Bet paņēmis nopirku priekš šitā, lai viņš būtu, teiksim, mazliet spārni, teiksim, iegremdējis iekšā, tad mums ir pārējiem. Pārēja uz šito. Jāskatās, kur var, teiksim, tur viņi var likt taisni, lai no, teiksim, liekas svars un tā tālāk. Bet, teiksim, ja mums lieku spārnā vai ne, viņu vajadzēja, teiksim, nolikt šādi. Nevis viņu, ka viņš toči kaut kā uz augšu. Tā kā tam būtu šitā. Tālāk pa kameru. Kameru. Tā, kaut kādas parametri. Tā, tad kamera. Tā, Sony. Pal 700 TVL. Vienu atkal tā stulbā plēva. Baigi iemačīts. Viņš tāds, labi, poši. Tā, labi, liekam klāt antenu. Tur es pēc gribas viņu ieslēgt un paskatīties, vai viņš pats strādā maz. Strādā, ok. Tā, tad viņš var liet ļurkājis. Bet kontakts nepazūd. Ok. Mēģinās pieslēgt visu klāt, paskatīsim, es strādā vai nestrādā vai ne. Tā kā, labi. Nu, lūk, pieslēdz visu klāt, viss strādā. Tām frekvencēm un kanāliem neiespringu, vienkārši atstāju, kā tur ir, sameklēju šeit. Nu, teiksim, lai pārbaudītu. Tā kā, viss strādā, kamera strādā un uzsvaries redītāju strādā. Tā kā viss izskatās, ka būs ok. Tā tad, viens no tā kā no mīnusiem varētu teikt jā, kad varbūt tās tie pārslēdzēji, bet, nu, principā, cik te bieži tur viņi sanāk slēgāt. Ok, ja lido barā, tad iespējams tur vajadzēs pielāgoties kaut kā, bet uz doto brīdi ir ok. Tālāk. Tālāk, tā tad uztvērējis, kā strādā, viss ok. Ko gan izskatās viņš, nu, tāds, nezinu. Iespējams, kur pa ceļam tā paka ir mazliet pamocīta, bet nu tā kārtīgi. Bet nu labi, galvenais, ka strādā. Tas barošana arī mazliet ļurkājas tā ieeja. Ja principā laikam vajadzēs atskruvēt oļā, paskatīties, kas tur ir, kas tur nav. Varbūt atlodējusies un vai kā, nezinu. Kaut gan, ja būtu sūdīgs kontekst, viņi tur... Ā, nē, kustās. Nē, viņš izkustās, jā. Ok, labi, sīkumi. Tālāk kameras tad arī pēc tam varēs salīdzināt. Viņi, principā, nēsu. Karsts. Cik te ir interesi pēc.
79, 83, 85. Ok. Kameras salīdzinās ar to redzes leņķi. Cik jums sanāk figmiņa zina, neesi iedzinājies. Principā, pērkot tā, paskatījos, ir ok. Un nopirku, tā arī baigi dziļi neiedzinājos. Nu jā, tā kā tāla komplektācija laba, teiksim ar tiem vadiem. Izskatās, ka ir ok, iepriecināju šis Sternvads. Tas tiešām jā, sanāk plug and fly, plug and play, jo neko principā nav jālodē, iebās konektoru, vai ne? Uz konektoru, bet balansi arī. Un viss, tev jau principā šitais ir pieslēgts. Un uz zemes tu vari pieslēgt vai no šitiem, vai arī nāk XT60, vai ne? Nu forši un vēl tu daži labi vadi nāk līdzi. Tā kā, nu, tā lūk. Tad pagaidām tad visu labu. Un tad jau kaut kur liks, kaut ko patestēs. Un, principā, būs arī ar ko salīdzināt, ar to Boskam, kas ir ar komplektu. Varbūt kādreiz sanāks, teiksim, uz attālumu un kaut kādas tādas testiņas varēs uztaisīt. Tā kā, iepakojums simpātisks. Tas gan viss vienā, teiksim, nu es pusforšu pasūti visu vienā un tev viss atnāk, vai ne? Tā kā jā, tālūk. Labi, tad pagaidām tad visu labu un līdz nākamajai reizei. Čau!